Londona šodien uzņem 45 valstu vadītājus. Eiropas politiskā kopiena ir Francijas prezidenta Emmanuela Macrona ideja, kas radās gadā, kad Krievija iebruka Ukrainā, līdz ar to satricinot visas Eiropas drošību. Tāpēc kopā nāk gan visas 27 Eiropas Savienības dalībvalstis, gan tās, kuras nav organizācijā. Šī ir arī Ukrainas prezidenta Volodimira Zelenska pirmā satikšanās ar jaunievēlēto Lielbritānijas premjerministru Kīru Stārmeru, kurš tāpat kā viņa priekšteči Johnsons un Sunaks ir arī solījis neatslāpstoši atbalstīt Ukrainu. Mūsu pirmais uzdevums šodien šeit ir apliecināt mūsu nelokāmo atbalstu Ukrainai. Atkal apvienoties ar tām vērtībām, kuras mēs lolojam, un pateikt, ka kopā stāsimies pretī agresijai šajā kontinentā, jo Krievija apdraud visu Eiropu. Arī prezidents Zelenskis savā uzrunā izcēla Eiropas vienotības nozīmi un tiesa nevienu valsti vārdā nenosaucot, tomēr skarbi pieminēja izvēli kara laikā braukt uz Maskavu. Kā zināms, to vēl nesen izdarīja Ungārijas premjerministrs Viktors Orbāns. Jā, katrs pats izvēlas, kā rīkoties un kādu mantojumu atstāt. Ja kāds vēlas veikt kādus braucienus uz kara galvaspilsētu, lai parunātos un varbūt apsolīt kaut ko pret mūsu kopējām interesēm, vai uz Ukrainas vai citu valstu rēķina, tad kāpēc mums būtu šāds cilvēks jārespektē? Eiropas Savienība un NATO var risināt visas problēmas arī bez šī viena individa. Arī Orbāns piedalās sanāksmē un vēl pirms tikšanās uz žurnālistu jautājumu, kāds ir viņa vēstījums Ukrainai šodien, atbildēja īsi. Mēs esam ar jums. Latvijas premjerministra Evika Siliņa, kura mūsu valsts pārstāv sanāksmē atzina, ka Zelenska replika un attieksme pret Orbānu ir pamanīta, bet skaidrs, ka pārējo valstu līderu atbalsts Ukrainai ir nepārprotams. Bija ļoti svarīgi arī dzirdēt, ka Britu premjers atklājot šo samitu ļoti skaidri deva vēstījumus, ka viņi būs ar Ukrainu, ka viņš grib tuvoties Eiropai un palīdzēt arī ierobežot Krieviju. Samitā pārunāt arī dezinformāciju un citi uzbrukuma veidi, ko Krievija pat labam plaši izmanto visā Eiropā. Ina Strazdiņa, Ilze Kalvi, Londonā, Latvijas televīzija.